Re, viss ēters ir te! Iespējas bez pieraksta doties un saņemt savu poti pret Covidu sevērtākā vietā un laikā no nākamās nedēļas Rīgā būs krietni ierobežotākas. Populārajiem mobīlie vakcinācijas busi Rīgas apkaimēs kursēs vēl tikai šonedēļ. Vakcinācija autobusos neesot piedāvāta kā patstāvīgs, bet gan pagaidu variants vakcīnas saņemšanai, tā norāda atbildīgie. Un kā turpmāk tiks risināts iespējas saņemt vakcīnas ārpus centriem un medicīnas iestādēm, to stāsta Vita un Strate. Šis vakcinācijas autobuss juglā ar savu darbu šodien sāka pulksten 11. Un kopš tas vēra durvis pirmajiem apmeklētājiem, kustība iekšā autobusā un ārā no tā ir nepārtraukta. Mūsu uzrunātie iedzīvotāji atzina, ka galvenokārt atnākuši pēc savas balsta vakcīnas devas un tieši šeit, tāpēc, ka ir ērtāk un tuvāk dzīvesvietai vai darba vietai. Nāku uz poti pēc trešo poti. 28. jūnijā man bija otrā Astra, un pildu sociālo mājas darbu, atbildību pret sevi, pret citiem. Es apstījos, ka tas man tuvākais, kad es varu no darbiem izrauties un atnākties. 6 mēneši būs 1. janvārī. Tur bišķiņ pa bailīgi. Ja ir Pfizer, tad es gribu, ja nav, tad es negribu tādu. Man bija divas jau Pfizer, es gribu trešu arī. Šurp brauc arī no citām pašvaldībām. Tuvāk varēja atbraukt no Solkrastiem. No Solkrastiem jūs braucāt? Jā. Un tur nav iespējas vakcinēt? Nē, ir. Vienkārši te vakar uzzinājām, ka te būs un atbraucām. Jūs arī no Solkrastiem? Jā, mēs visi četri ceram uz trešo poli. Tas ir ļoti labi, ka ir šāda iespēja. Piemēram, nekur tālu es nevaru doties. Man arī šodien kāds pavada. Ja šis autobus būtu tālu no dzīves vietas, tad es tā arī nebūtu atnākusi. Vairāk nekā 40 pieturvietās galvaspilsētā vakcīnu busos līdz šim sapotēti vairāk nekā 10 000 cilvēku. Daudzi šodien vakcinētie nemaz nezina, ka palaimējies atnākt pēc potes vieniem no pēdējiem, jo vakcīna būs Rīgas apkaimēs kursē vēl tikai šonedēļ, esot samazinājies pieprasījums pēc tiem. Šis projekts principā jau bija plānots, ka viņš ir uz laiku projekts. Šobrīd redzam arī, ka šī interese ir mazinājusies, bet savukārt tajās apkaimēs, kur mēs redzam, ka tā interese ir liela, esam jau paralēli izvietojuši šos vakcinācijas punktus konteinerus. Saglabāšoties arī vakcinācija tirdzniecības centros, līdz ar to amatpersonas uzskata, ka pie vakcīnām aizvien varēšot tikt pietiekami ērtā veidā. Vita un Strate, Evers Erdmanis, Latvijas Televīzija.